Sveiki, mani sauc Lukas Balodi, esmu no Ogres. Gribēju izstāstīt vienu tādu dievu atbildēto lūkšanu manā dzīvē. Mēs, kad ar sievu bijām aprecējušies, es strādāju darbā ar Deltronics, kurš bija labs darbs, bet pienāca tas brīdis, kad mums pieteicās meitiņa. Un tas bija tas laiks, kad es sapratu to, ka ir jāmaina kaut kas dzīvē. Jo šajā darbā, kurā es strādāju, man bija jāstrādā arī svētdienās. Un svētdienas, kāpēc cik man ir mājiņu grafiks, man iekarta trīs reizes mēnesī, man bija jāstrādā svētdienā, kas ir viena svētdiena, tikai varēja būt Dieva namā. Es sapratu to, ka tas, ja man ir bērns, es to nevēlos. Un es nācu Dievu priekšā un es viņam lūdzu. Kad es vēlos, kad es izteicu šo situāciju, izstāstīju, es teicu, kad es vēlos, kad es un mans nams, es un mana ģimene, mēs varam svētdienās būt tavā namā. Un ka mani bērni uzaug un redz to, kad tēvs ir vada savu ģimeni uz baznīcu, uz Dieva namu, uz draudzi. Un es lūdzu Dievu priekšā un es lūdzu viņam pēc tāda darba, kur es varu to darīt. Un pagāja pāris mēneši, un es saņēmu e-pastā no brāļa darba piedāvājumu, kas nebija no viņa, bet tas bija no cita, trešā brāļa, kurš caur viņu meklēja darbinieku savā darbā, kur viņam piedāvāja darba laiku no 8 līdz 5 sestdienas, svētdienas brīvas. Es izlasīju tikai tik tā, un es jau sapratu to skaidrs. Tā ir atbildēt lūkšana. Es pat nelasīju tālāk kādu alga, kas man tas neinteresēja. Es sapratu Dievs, tu esi man atbildējis. Un paldies Dievam, tagad es varu teikt, mums piedzimus ir meitiņa. Un man sestdienas svētdienas ir brīvas, un mēs svētdienās varam katru svētdienu būt Dieva namā draudzē. Un mūsu meitiņa var augt ar apziņu un ar pārliecību, kad viņas tēvs ir nāk uz draudzi un veda savu ģimeni uz draudzi. Es aicinu, ka viena no jums, ja ir kāda lieta, kur tu saproti, ka nav kaut kas kārtībā, kā vajadzētu pēc Dieva vārda, pēc Dieva prāta, lūdzu Dievam, pēc viņa vadības, jo, ja tu saproti, ir jāmaina lietas, tad nāc Dievu priekšā un lūdzu pēc tā. Un Dievs tevi dzird, un Dievs grib, lai mēs dzīvājam pēc viņa vārda, pēc viņa patiesības, un viņš pakārtos, lai tu tā varētu tā dzīvot.